Un pārējām pie nākamās tēmas – darba līgumi un citi darba tiesisko attiecību aspekti – ieteikumu grāmatvežu darba atvieglošanai. Tur mums eksperta lektora būs Līga Klemere no Labklājības ministrijas darba attiecību un darba aizsardzības politikas departamenta. Un tad, ja no speciālistiem ienāks jautājumi, tajā skaitā varbūt ļoti specializēti jautājumi, kas ir citu kolēģu kompetencē, tad mums klāt ir arī Aina Liepiņa no Labklājības ministrijas darba tirgus politikas departamenta. Tā kā Līga, lūdzu. Paldies. Labdien. Centīšos jums šodien īsumā izstāstīt, kas tātad mainās ar 14. Gada 1. Janvāra attiecībā uz darba līgumiem un citiem darba tiesisko attiecību aspektiem. Tātad tas, kas ir teiksim, jāievēro un jāatcerās, ir tas, kad atbilstoši eiro ieviešanas kārtības likuma 4. Panta 1. Daļai saglabājas šis te tiesisko instrumentu nepārtrauktības princips. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka darba līgumi nav jāslēdz jauni un nav jāgroza. Attiecīgi visas atsaucas, kas ir uz latiem, tajā skaitā arī darba līgumos, sākot ar šo te 2014. Gada 1. Janvāra, tiek uzskatīts par atsaucēm uz eiro. Tomēr gadījumā, ja darba devējs un darbinieks vēlas tātad veikt grozījumus darba līgumos, protams, puses attiecīgi šo te var darīt, taču šāds pienākums viņiem nav. Es varbūt uzreiz minēšu arī par minimālo mēnešu darba algu, kas attiecīgi no šī te 14. Gada 1. Janvāra, konvertējot eiro, būs 320 eiro. Latos tātad tas ir 225 lati. Un šī summa eiro ir attiecīgi bez jebkādiem centiem. Bez centiem tas ir tādēļ, kad ministru kabinets grozot noteikumus par minimālās mēneša darba algas noteikšanas un pārskatīšanas kārtību, ir attiecīgi noteicis, ka šai te summai minimālai mēneša darba algai ir jābūt līdz 1 eiro bez centiem. Turpinot tātad attiecībā uz pārēķinu veikšanu, kā tad šim visam ir jānotiek attiecībā uz darba līgumiem? Tātad darba samaksas aprēķināšanā kā tādā nekas nemainās. Tas, kas ir jāatcerās, ir, ka jākonvertē ar šo te 14. Gada 1. Janvāri pēc valūtas kursa, tātad darba samaksa, 1 eiro, 0,702,804 lati. Veicot nopaļošanas principus pēc vispārējiem matemātikas likumiem, tātad līdz 5, tātad apaļojam uz leju, ja ir no 5, tad attiecīgi apaļojam uz augšu. Pārēķinot šo te darba samaksu konvertācijas rezultātā, nekādā gadījumā nedrīkst samazināt darbinieka darba samaksu. Un attiecīgi, informēšana par šīm te darba samaksas konvertācijām attiecībā uz eiro var notikt dažādos veidos, ja šī te darba samaksa netiek palielināta vairāk kā par vienu pilnu latu vai samazināta. Viņa tātad var noritēt dažādos veidos. Vai nu tas ir ar rīkojumiem, vai nu tas ir citādā veidā, attiecīgi kā informatīvā paziņojumā. Ja darba samaksa tiek palielināta, ja darba devējs vēlas tomēr palielināt konvertācijas rezultātā lielāku nekā par vienu pilnu latu, tad attiecīgi tad ir tomēr jāveic grozījumi darba līgumā. Atbilstoši darba likuma 97. Panta kārtībā. Tā par informēšanu es jau minēju, ka tas var notikt attiecīgi ar rīkojumu vai informatīvu vēstuli vai citādā veidā, kas ir darba devējiem ērtāka. Attiecībā uz praktiskas dabas jautājumiem.
Kā piemēru var minēt došanos atvaļinājumā. Kas tātad notiek gadījumā, ja darbinieks dodas atvaļinājumā pirms 2014. gada jūlija? Tādā gadījumā vidējā izpeļņa rēķināma no darba samaksas, kas ir aprēķināta un izmaksāta ne tikai eiro, bet arī latos. Aprēķinot vidējo izpeļņu, jāveic tās darba samaksas, kas maksāta latos, pārēķins uz eiro. Tātad tas attiecas uz šo te periodu sākot ar 14. gada 1. janvāri. Atbilstoši darba likuma 71. pantam svarīgi ir atcerēties tātad, ka izmaksājot darba samaksu, darba devējam ir pienākums izsniegt darba samaksas aprēķinu, kurā attiecīgi norādīta izmaksātā darba samaksa, ieturētie nodokļi, veiktās valsts sociālās apdrošināšanas obligātās iemaksas, kā arī nostrādātās stundas. Turpinot, svarīgi ir arī atzīmēt to, kad sākot ar šo te eiro ieviešanas dienu, visi grāmatvedības aprēķini ir veicami arī eiro. Tātad, ja alga tiek maksāta sākot ar 14. gada 1. janvāri, tad tā ir jau jāizmaksā eiro. Kas attiecas uz algas lapiņām? Protams, algas lapiņu forma var atšķirties uzņēmumos, taču jebkurā gadījumā atalgojums tiks aprēķināts pēc 14. gada 1. janvāra, pēc jau atbilstoši konvertēt pēc eiro. Decembra algas lapiņā būs jānorāda visas summas, kas izmaksātas 13. gada decembrī latos. Savukārt, 14. gada janvāra algas lapiņā būs jānorāda visas summas, kas izmaksātas janvārī jau eiro. Janvāra algas lapiņā tajā skaitā jānorāda arī summa, kas tiks aprēķināta par decembri, konvertējot to eiro saskaņā ar oficiālo pārejas kursu. Plašāku informāciju par eiro ieviešanu jūs varat iegūt interneta vietnē www.eiro.lv, tajā skaitā arī Finanšu ministrijas izveidotajā informācijas tālruni 8000-3000. Savukārt darbtiesku attiecību jautājumos jūs droši varat sazināties ar Valsts darba inspekcijas konsultatīvo centru pa e-pastu info@vdi.gov.lv, kā arī zvanot pa tālruni 67186522 vai 67186523. Paldies! Liels paldies Līgai! Un mums ir ienākuši divi jautājumi no webināra apmeklētājiem, skatītājiem. Pirmais ir saistīts ar darba algas aprēķinu un izmaksu par 2013. gada decembri. Kādā valūtā tas ir jāaprēķina un kādā valūtā ir jāizmaksā darba alga? Tas tātad attiecīgi jautājums, tad, ja tas ir droši vien mēneša beigas un tad, ja tas jau ir janvārs. Jā. Kas attiec uz darba samaksas aprēķināšanu, kā es attiecīgi arī minēju savā prezentācijā, līdz šīm decembra beigām nekas nemainās. Darba samaksas tiek aprēķināta atbilstoši darba likuma noteiktajā kārtībā, un algas lapiņās par decembri tiek norādīts latos summas. Savukārt, ja tas jau tiek atspoguļots algas lapiņās, kas ir janvārī, tad šīs te jānorāda šīs te izmaksātā summa eiro. Skaidrs, labi. Un otrs jautājums ir par algas aprēķinu un algas izmaksu sarakstu. Vai tad, ja ir paralēlās cenu zīmes no 1. oktobra vai arī algu izmaksu saraksts no 1. oktobra jānorāda gan latos, gan eiro? Ja šeit ir runa tātad par 13. gada oktobri, tātad līdz 14. gada 1. janvāri nekas nemainās.
tiek norādīts vist latos. Savukārt, ja jau tas ir ar 14. Gada 1. Janvāru, tad konvertējam eiro un norādam visu eiro. Skaidrs. Jā, labi, es arī jums varu pateikties par ļoti izsmaļošo prezentāciju. Es atvainojos, tikko kā iebiru vēl viens jautājums. Šeit vaicātājs atvainojas, ja jau tas tika teikts, bet algu noapaļojot uz veseliem latiem arī ievēro matemātikas principus, vai arī tikai uz augšu apaļo. Jā, restī vēlreiz par apaļošanu, tātad. Tātad apaļošana notiek pēc vispārējiem matemātikas principiem. Ja šī te noapaļotā summa ir līdz 5, neieskaitot 5, tad mēs apaļojam uz leju. Bet savukārt, ja tas ir, virs 5, ieskaitot 5, tad mēs apaļojam uz augšu. Es varbūt vēl atzīmēšu arī svarīgi, es gan minēju, bet nu, es atzīmēšu, par darba līgumiem un grozījumiem. Ja veicot konvertāciju, darba devējs attiecīgi viņam ir aiz darba samaksa, teiksim, aiz komata, nu, es nezinu, 312,12 eiro no attiecīgi pārkonvertējot, tad noapaļojot, tas jau būs 312 eiro. Un varbūt, ka ir iespējams vēlreiz atgādināt, kā tad bija ar to līgumu pārslēgšanu, kuros brīžos bija jāpārslēdz līgumu un kuros nebija? Līgumi nav jāpārslēdz tad, ja darba samaksa tātad attiecīgi netiek samazināta. Jebkurā gadījumā darba samaksu veicot konvertāciju nedrīkst samazināt. Savukārt, ja darba devējs palielina šo te eiro summu vairāk par vienu pilnu eiro, tad ir jāveic grozījumu darba līgumā. Tātad runa ir par pilnu eiro. Ja tas ir virs viena, tad ir attiecīgi grozījumu darba līgumā.